Re, viss ēters ir te! Bez vēsts pazudis, šāds ieraksts redzams pie simtiem latviešu karavīru vārdiem, kur gājuši bojā Pirmā pasaules kara laikā. Kaspars Špēlis, kurš ikdienā vada Tīnūžu kultūras mantojuma centru, vairākus gadus neskaitāmas stundas pavadījis Latvijas un ārvalstu arhīvos apkopojot informāciju par daļu no šiem karavīriem. Tagad tā ikvienam pieejam unikālā datubāzē, nesen atklātajā digitālajā stendā Tīnūžos. Šobrīd publiskotajā datu bāzē apkopot informāciju par 2500 gūstā saņemtajiem bezvēsts pazudušajiem un kritušajiem latviešu karavīriem Pirmā pasaules kara laikā. Datu bāze tiek papildināta joprojām. Informācija Kaspars meklēs gan Latvijas, gan Vācijas un Krievijas arhīvos. Šobrīd tā publiski pieejama digitālajā stendā Tīnūžos pie kultūras mantojuma centra, kur apskatām ekspozīciju par latviešu strelniekiem un Rīgas operāciju Pirmā pasaules kara laikā. Te mēs varam meklēt mums interesējošo cilvēku pēc uzvārda. Pieņemsim, mūsu uzvārds ir Ozoliņš, mēs meklētājā ievadam Ozoliņu, un tad mēs varam iespējams arī atrast savu kādu radinieku. Uģi Strēda, pateicoties datubāzē, ieguvs informāciju par vectēva brāli Jāni Kraukli. Līdz šim ģimenē vien no nostāstiem bija zināms, ka viņš dienējis 6. Tukuma strelnieku pulkā un tālāk devies uz Krieviju. Un jā, kaut kas sākam runāt Kaspars Špēli un... Viņš kā viņš apstīsies, varbūt, ka ir pie pazudušajiem bez vēstas, pie mazās Jūglas. Es vēl teicu, nē, es tik nav vērts skatīties, viņš nav bez vēstas pazudus, viņš tik pēc tam aizgāja cīnīties Krievī. Viņš saka, nu, viņš tomēr apskatīsies. Jā, un izraudz un atrada, ka jā, viņš ir bijis kaujās pie mazās Jūglas, sastējā pukuma pulkā. Nu, tad interesants ziņas, jā, un skaities kā bez vēstas pazudus, bet dažām dienām viņš ir atradies. Šo ziņu ir pastāstīju saviem radiem, nu, viņa meitei un pilnīgi apraudājās no priekiem. To, ko mēs šeit vēl liksim klāt, tagad, es domāju, kaut kur ap decembra beigām ievietosim fotogrāfijas šo karavīru. Tur, tiem, kuriem nav, mēs ievietosim simboliskas fotogrāfijas, lai apmeklētājiem būtu priekšstats, ka tie ir cilvēki tur, tie nav tikai burti. Un vēl nāk klāt arī papildus materiāls, dažādas pavēstis par iesaukšanu vai pieņemsim kādas personīgās lietas, kas ir saistītas ar šo cilvēku. Kā norāda Kaspars, datu bāzēt savu reālu cilvēku dzīves stāstiem ir iespēja iepazīt Pirmo pasaules karu. Kā piemēram šeit mēs redzam Alberts Rudzītis šajās kaujās 2. Septembrī. Ir pazudis bez vēstas, bet viņš ir dzimis Rīgā, ir bijis... Mūrnieks vēlāk ir mobilizēts Krievijas impērijas armijā, vēlāk pārgājis Latviešu strelnieku vienībām. 41. Gadā ir arestēts un izsūtīts uz Sibīriju, kur viņam, piemēram, ir izpildīts nāves sods. Apkopotā informācija par latviešu karavīriem stendā pieejama bez maksas visu diennakti. Plānots veidot arī brošūru, kurā apkopoti tiks karavīru pieredzes stāsti. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.